Radio SVH kultūras mantojuma enciklopēdija. Burts N. Nameja gredzens. Viena no latviešu leģendām saistīta ar vītu sudraba gredzenu, kādu esot valkājis zemgaļu valdnieks Namejs. Gan rotkaļi, gan arheologi, gan rotu nesātāji jēdzienu Nameja gredzens lieto konkrēta gredzena veida apzīmēšanai. Gredzeni ar vītu priekšpusi bijuši izplatīti visās baltu apdzīvotajās teritorijās no 12. Gadsimta līdz 15. Gadsimta sākumam. Ar zemgaļu vadoņa Nameja vārdu šo gredzena veidu sāka saistīt 20. Gadsimta 30. Gados, kad Daugumales pilskalnā tika atrasti divi sudraba gredzeni ar vītu priekšpusi, un šādu gredzenu veidu sāka plaši atdarināt un nēsāt. Šie gredzeni radušies ap 12. Gadsimtu, iespējams 13. Gadsimta sākumu, kad Namejs vēl nebija dzimis. Gredzena popularitāti un tā nosaukuma rašanos veicināja Aleksandra Grīna romāns Nameja gredzens, kurā pats Namejs gan neparādās un darbība notiek 17. Gadsimta sākumā, bet gredzena izskats aprakstīts, kā divi savijušies sudraba zalkši ar rubīnu acīm, ap to galvām zelta vārpu vainags, kura vidū attēlots vanags lidojumā. Vēl lielāku atpazīstamību Nameja gredzena nosaukumam sagādāja pēc Grīna romāna veidotā luga Nameja gredzens. Nav zināms, vai Nameja gredzenu sāka kalt jau pirms Otrā pasaules kara, taču pēc Otrā pasaules kara tie strauji izplatījās trimdas latviešu vidū kara gūstekņu un pārvietojamo personu nometnēs rietumu okupācijas zonā Vācijā. Ar laiku Nameja gredzens kļuva par latviešu pazīšanās zīmi ārzemēs. Jau 1956. Gadā Melburnā dibinātajā latviešu virsnieku apvienībā Nameja gredzenus dāvināja gados vecākajiem biedriem, bet Stokholmas latviešu skola tos pasniedza saviem absolventiem. Šajā laikā radās arī tradīcija tēviem Nameja gredzenu dāvināt savu tikko pilngadību sasniegušajiem dēliem. Līdz pat 80. Gadiem veikalos Nameja gredzenus nevarēja nopirkt un tos darināja privāti. Padomju Latvijā gredzens kalpojas kā nacionāli noskaņota latviešu pazīme. Nameja gredzena popularitāte ir nezūdoša, bet pēc spēlfilmas Nameja gredzens iznākšanas 2018. Gadā pieprasījums pēc gredzena atkal ir pieaudzis. Visbiežāk šo gredzenu mūsdienās redzam vīriešu pirkstos, bet to labprāt nesā arī sievietes. Kultūras mantojuma enciklopēdija tapusi sadarbībā ar Nacionālo elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomi sabiedriskā pasūtījuma ietvaros. Raidījumi par skaisto, kas veido latviešus.